Vislabākā dāvana viņas 70. Dzimšanas dienā būtu nevis milzīgs rožu klēpis, bet nauda vēl vienas multfilmas uzņemšanai. Jo tieši filmas, kas izstaro mīlestību un gaismu, bērniem šajā laikā pietrūkst visvairāk. Tā saka jubilāra Roze Stiebra, kuras sirds un domas veidojušas 62 bērnu zīmētās filmas, un kur tieši šodien svin dzimšanas dienu. Turpināja Kīnca. Tauri, sipa tauri, lai skan auri mežam tauri. Ir jādzied tā, lai sadzird zaķīšu pirtiņā, kaķīša dzirnavās, bet lai no sliediem nenobrauc miega vilcieniņš. Desmitiem skaistu multiplikācijas filmiņu mammai, jeb režisorei Rozei Stiebrai, dzimšanas diena. Par savu darbu viņa ir saņēmusi arī uz Zvaigžņu ordeni un Spīdules balvu. Neskaitāmas reizes apbalvotas arī viņas filmiņas. Neparastie rīdzinieki un Nes un Nesija saņēmuši lielo kristapu. Bet izstāstīt, kā top filmiņa, esot neiespējami. Viņa to zina, jo desmitiem reižu mazajiem skatītājiem to skaidrojusi. Tu esi to stāstījis kādas 15 minūtes un rūpīgi visu izrādījis, tad es jautāju, vai ir kādi jautājumi. Un tad pacinās vairākas rokas. Es saku, nu, ko tu vēl gribēji zināt? Sakiet, lūdzu, kā tās multfilmas uzņem? Es saku, nu, bet es jau pats stāstīju. Ne, tomēr, nu, kā viņas uzņem, jā? Jo tāpēc, ka tās dzīvības moments, viņš ir skaists un viņā ir noslēpums. Un tas noslēpums arī jāpatur pie sevis ir. Naudas trūkuma dēļ Rozes sirdsdarbs studija Dauki ir slēgta, un tagad viņa ar dzīves biedru Anci Bērziņu vairs nevis plecu pie pleca strādā ar filmiņām, bet ir 100% pensionāri. Sākumā bija tāda eiforija, jāsaka, kā ir, vai ne? Tāda brīvības sajūta, tāds prieks, tāda atbrīvotības sajūta. Bet tā diezgan ātri beidzās un uzradās tāds skumjas. Kā tā, varbūt es ieeju grāmatveiklā, gribu nopirkt kādu grāmatu, un tad domāju, šito man nevajadzēs, films es netaisīšu, bērnu literatūru vairs nepirkšu, šito vairs nespēšu izlasīt. Ziniet, tā nu jocīgi ir. Vēlāk šī pati sajūta man sagādāja prieku. Kām ir viskaistākās rūzas, rūzas viskaistākās. Kas par jautājumu, kam pele saka pelēnām? Kurš multfilmu varonas mīļāks, Roze nepateiks nekad visi mīļi, bet izrādās, ka dažos varot ieraudzīt pati sevi. Mākslinieks lepeni ieliek kaut ko no manis, ja? Un tad es tikai pēc gadiem uzzinu, ka cūciņa tajā kabatā, ka tas tā kā domāt es esmu. Jā, tā kā, un es nemaz to nezināju. Ja? 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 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
ja? Un tur lauva prasa svaigu gaļu. Un ziniet, ko tā cūciņa saka? Viņa saka, nu es jau vairs neesmu tik svaiga. Ja? Nē, viņa teica, es jau sen neesmu tik svaiga. Ja? Un mēs to priecājamies, bet kleitiņa tāpat sarkanā, viņa nekāda cits nevalk. Ar dzirkstošu humoru mākslinieci runā par daudz ko, bet paliek skumja, kad runa ir par latviešu zīmētajām filmiņām bērniem šodien. Nav pat plānos, kad uzņemt bērniem kādas no pusstundu garas pasakas, latviešu nacionālās pasakas. Viņiem tā tas vajadzīgs ir. Kad arī ļoti mīloši vecāki mēdz būt. Tomēr tā īstā sirds mīlestība, tā gudrības mīlestība, tā bērniem pietrūkst. Tu var redzēt. Tu var redzēt, kā viņš atsaucas caur filmām, kā viņš atsaucas uz gaismu. Lūk, un to gaismu vajag viņam dot. Aija Kīnce, Valters Blūms, Latvijas televīzija.